Labrīt visiem! Labrīt! Kā jau jūs redzat, pie manis viesos svarcēlājs Artūrs Plēsnieks. Īstenībā mēs jau esam nedaudz paspējuši pastrādāt. Krāsnī mums cepas batātes, esam dārzā saplūkuši zaļumus un rabarberus. Iepriekšējā raidījumā mans komandas biedrs Viktors Sukarovs ir gatavojis. Un līdz ar to paskatīsimies, kā šoreiz man veiksies. Artūrs Plēsnieks jau 20 gadus nodarbojās ar olimpisko svarcelšanu, ir daudzkārtējs Latvijas čempions savā svara kategorijā, kā arī vairāk kā 100 Latvijas rekordu īpašnieks dažādās svara kategorijās. Divas reizes bijis olimpisko spēļu dalībnieks 2012. Un 2016. Gadā. Šodien mēs gatavosim pildītas batātas. Batātas mums jau cepās, jo tas prasa apmēram 50 minūtes laika. Pēc tam mēs viņus pildīsim. Ceties mēs liekam veselas, sadurstam nedaudz dakšiņu, apslakam ar olīveļu un sāli un veselas vienkārši liekam cepties cepeškrāsnī gandrīz uz kādu stundu. Klāt ir rabarberu zemeņu laiks, mēs uztaisīsim gardos veselīgos mafinus. Es domāju, ka mēs varam sākt un tu varētu sagriezt mazos gabaliņos zemenes un rabarberus. Un es tikmēr sataisīšu to mīklu. Un es sākšu droši vien, saputošu trīs olas. Tu droši jā vari griezt. Labi, es saku. Es tikmēr saputošu trīs olas un pielikšu klāt kādas trīs lielas karotes medus. Man ir tāds baigi tāds cukurots medus, tad es viņu jau likšu klāt putojotās olas, bet tiem, kam ir šķidrais medus, tie var pēc tam tajā mīklā viņu iemaisīt. Olas ar medu mani saputotas, tad mums vajadzīgi 200 g milta. Vislabāk, tā kā šitie būs diētiskie mafini, tad man ir auzu milti, 100 g un 100 g mandeļu milti. Var arī 200 g no viena veida miltiem, piemēram. Bet no apmēram 200 g saberu miltus. Tad vēl mums vajadzīgs ir vaniļa. Nedaudz vaniļa pieliekam un cepamo pulveri un čijā sēklas pievērsim tādiem kraukšķīgumam. Var arī magonis. Es jau maisu klāt olas, cerams, es neko neesu aizmirsus pievērt. Tev vispār sanāk kādreiz mājās gatavot ēst? Vienīgi, ja sievai palīdzēt, bet tā pārsvarā. Tā kā, nu, visu laiku ārpus mājām ēdu pats, bet pats sev es nekad negatavoju mājās, tāpēc, nu, diezgan reišana gatavošana man ir uz jūsu. Skaidri. Visār jau tu esi viens no tiem ratajiem svarcēlājiem, kuram ir ģimene, jo redzot jūs, kā jūs trenējaties, es zinu, ka droši vien tas nav viegli visu apvienot. Tas ir diezgan morāli sarežģīti, jo tāpēc, ka vienmēr tu esi prom no ģimenes un tev vienmēr jābūt labā formā un arī ģimenei jābūt, nu, tā kā... Saprotoši, jā. Droši vien arī tas ir ļoti atkarīgs no sievas, jābūt. Tas ļoti daudz atkarīgs arī no viņas, jā, jo tāpēc, ka nu, mēs vispār kopā iepazināmies svarcelšanā, viņa kādreiz arī nodarbojas svarcelšanā. Un līdz ar to tad jau viņa saprot. Jā, līdz ar to viņa ļoti daudz atbalsta un saprotoši pretī nākoši. Jo saprotu, kas šis ko par sporta veidu. Ko tas prasa. Es tev palīdzēšu. Palies. Sagriezt. Nu jā, un vēl arī bērns, viņš jau arī droši vien gaida, jūs liek teiti mājās. Un viņam arī jāpaskaidro, kāpēc tu tik bieži esi prom. Ļoti bieži ir bijis tā, ka mēs kādu laiku jau pirms šis krīzes vīrusa
bieži braukājām uz Ukraiņu treniņu nometnēm, kad vienmēr esam sazvanījies, sīvu, protams, ar dēlu arī, nu, runājuši ar telefonu, bet viņš vienmēr ir jautājis, kur ir teicis, kāpēc teicis nav mājās. Mums ir mašīna, mēs varam viņam pakaļ aizbraukt, viņam jau neieskaidros, cik tas ir tālu, bet nu, viņam jau nav, viņš saka, ka mums mašīna ir, mēs varam aizbraukt pakaļ. Tas kā gudriņi. Nu, arī jāsaprot to, ka vajag rezultātu un savu sporta veidā, un tāpēc arī kaut ko jāupurē. Un kā tu vispār sāki nodarboties ar šo sporta veidu? Tu vari līdzīgs stāsts kā Ričum? Man bija nedaudz savādāk, man vienkārši teica aizveda uz zāli. Nu, viņš jau pazina treneri. Jā. Un vienkārši gribēja, lai dēls kaut ko nodarbojās. Un tāpēc viņš man bija aizvedis uz zāles apcelšanas, lai fiziski attīstītos. Uh-huh. Un tā es arī tur, nu... Tā tu arī tur pārēji? Jā. Nu, man pirmais treneris ir Juris Anduškēvičs. Jā. Un brālis, nu, Eduards Anduškēvičs tagad ir. Trenera brālis, jā. Un tāpēc kaut kā tā arī palika. Un viss vairāk man vispār šis sporta veids sāka interesēt tad, kad es pirmo medaļu iegu jauniešu Eiropas čempionātā. Jā, tad jau kādu panākumu tev bija. Ber, droši, es maisu. Uh-huh. Varbūt es vēlreiz atkārtošu, kas mums bija sastāvā. Rabarberi zemenes. 200 grami milti, mums tie bija 100 grami auzu milti un 100 grami mandeļu milti. Cukura vietā mēs izmantojām medu, 3 soles saputojām, cepamais pulveris, vaniļas cukurs un čiāra sēklas. Šādus keksiņus vislabāk cert silikona formā vai nu arī papīrīšos. Un cik gadi tev bija, kad tu dabūji to pirmo medaļu? Man bija 15 gadi, bet es kopvērtējumā viņu neesmu izcīnījis. Es izcīnīju atsevišķā vingrinājumā. Tas bija grūšanas vingrinājums, kurš vēl joprojām man, nu, līdz šim brīdim... Tas tev vislabāk padodas, jā? Padodas un patīk, jo viņā vairāk tiek izmantot spēks. Bet tā bija man pirmā medaļa, un tad man vienkārši uzreiz azarts aizgāja, un tad man interesēja, kas būs, kad es nākamgad vēl arī aizbraukšu, nu, jauniešam. Jā. Tu to tā kā arī cītīgāk sāk trenēties? Jā, un man tad uzreiz arī, nu, gribējās vairāk, protams, trenēties. Un turpmāk kādi bija tavi lielākie sasniegumi? Vispilgtākie mani sasniegumi ir junioru pasaules čempionāts, kur es novinēju. Tas bija 10. Gadā Sofijā. Bulgārijā. Nu, top 3 tas ir manas pilgtākie sasniegumi. Tas ir junior pasaules čempionāts, tad Eiropas čempionāts, kur es novinēju arī pieaugušiem jau. Un pasaules čempionāts 15. Gadā, jo tad tieši man dēls piedzima. Un es ar tādām svaigām emocijām vēl aizbraucu uz sacensībām. Ļoti arī labi palīdzēja, tā kā jā, jā. Ļoti labi nostartēja, visus 6 gājienus arī uzcēla. Bet tu olimpiādē, man liekas, arī esi piedalījies? Jā. Ja nemaldos Anglijā? Jā, bija arī Londonā. Londonā, jā. Un Rio arī, nu, abās olimpiskajās spēlēs. Un kā tev tur gāja? Kā vispār varbūt pastāst, kāda bija iespaidi, nu, pirmo reizi piedalīties olimpiskajās spēlēs? Vai tas reizi... ir savādāk nekā vienkārši Eiropas čempionāts? Protams, tur ļoti daudz visādu sporta veidu, un līdz ar to, tā kā tev tas pasākums liekas, nu, tā kā tas mega, jā, notikums, un arī slavenības ir redzēt, un līdz ar to arī tad vienkārši tu saproti, ka tas nav sapnis, tas viss notiek. Kad tu tur esi nonācis, jā. Un tajā brīdī, protams, tev arī sirds, nu, straujāk klusē, tīpaši, kad tavs uznācījums nāk tuvāk tava dienas starts, un tas notikums vienkārši tāds bišīt, tā kā tevi padara nervozāku, un līdz ar to arī miegs nav tik labs. Jā. Jo es jau, projām, atceros, ka es gāju pie Līgas cīrulis, prasīju nomierinošos tabletes, lai es varētu, tā kā, nu, iemigt. Jā. Jo tāpēc, ka es vēl, tā kā, pirms miega gāju ārā, bišķi palpa svaigu gaisu, un bija tās liels uztraukums tur. Nu jā, tā droši vien ir daudziem sportistiem pirmajās olimpiskās spēlēs. Bet salīdzinoši ar, kas, nu, tas olimpiskās spēles Londonā un ar Rio, tad, protams,
Londonā bija daudz, nu, daudzreiz kvalitatīvāk viss ir. Tā kā noorganizēts? Organizēts, jā, un tādā ziņā drošāk sajūtu. Nu, tāpēc, ka Rio tur bija šī savādāk bija. Jā. Pats arī bija tā kā drošāks otrajā reizē? Man bija traumas arī sekojot, nu, neveiksmes, tā kā jau vienu plecu izoperēju uzreiz pēc Rio, bet es mocījos ar sāpēm jau 2 gadus iepriekš, nu, līdz olimpiādai. Un līdz ar to tur nebija tādas drošības sajūta, varbūt vairāk kā sportistam, kā fiziski. Jā. Tāpēc, ka, nu, bija savi tā kā viens ar traumu. Kamēr mēs runājam, mafinus esam salikuši un liksim cepties. Apmēram 15-20 minūtes 180 grādos. Batātas mums ir izcepušās. Tagad mēs viņas pildīsim. Vispirms ir jāpārgriež viņas tā kā uz pusēm, bet nelīdz galam. Mēs tā kā iegriežam viņas un čitā piespiež un viņš tā kā tāda laiviņa sanāk. Bet, un ar karotīti jāizņem ārā bišķiņ, bet ne viss mīkstums. Bet nu tā apmēram viena pa karotēju no katras pusītes un bišķiņ vēl izņemšu. Tā, kamēr es visu to pašo izdarīšu ar pārējām batātēm, Ārturs sagriezīs gariņu. Vienkārši ceptu vistas gaļa. Vislabākais, ka tā ir palikusi no iepriekšējām vakariņām. Tas ir gan vislabākais, gan visizdevīgākais. Tad mums vajadzīgi zaļumi. Man ir tas, kas man bija siltumnīcā, to es arī saplūcu. Man ir lociņi, pētersīļi un selerijas. Tātad pildījums, ar ko mēs pildīsim, batātes sastāvēs no vistas gaļiņas smalki sagrieztas, zaļumiem, lociņiem, pētersīļiem un selerijām, mīkstums, tas, ko mēs izņēmām no tām batātēm, krēmsiers un nu, sāls pipars pēc garšas. Un tad mēs viņus piepildam atpakaļ, bišķiņu uzbērsim sieriņu, un viss liksim apkaicepties. Bet, nu, lai nu garu tad mēs darbojamies. Tad jau vēlreiz mēs pastāstīsim, ko mēs te daram. Principā jau batātas pildītās uztaisīt laiku neaizņem daudz, tikai tas lielākais laiks ir, nu, izcept viņas veselas, lai viņas būtu mīkstas. Bet, nu, tas jau neko neprasa nekādu darbu, tikai jāgaida. Tu tikko stāstīji, kad uz olimpiādi brauci ar traumu. Jā, nu, man sanāca tā, ka es 2 gadus biju tā kā jūtis, nu, jūs kaut kā nelabi tā kā plecā. Bija šī tā kā sāpei, bet tik pareizē, nu, pārgāja tā kā, nezinu, tur, protams, precātnieks arī lietoja un ar laiku tas sāpes, nu, palielinās tikai. Arī guļot, tu nevari gulēt uz sāniem uz tā plecs un tad... Tad tu saprati, ka kaut kas nav labi. Jā, un tad, protams, mēs pārbaudījām. Nu, sonografijā viņš daudz neko neparāda īsti. Tur, tad mēs taisījām magnetisku rezonansu un tad man paziņoja. Tev jau tur sen jau ka laiku vajadzēja atpakaļ operāciju taisīt. Un. Tas tieši pirms olimpiādes, kas sanāca, jā? Nē, man sanāca pirms... Nu, līdz olimpiādai 2 gadi bija palikuši, un es vienreiz treniņā rāvu, es neatceros, laikam 150 kg, un bišķi pa daudz bija tā kā rokam palaidu uz atpakaļ sēdienā. Un tad arī kaut kā savilku to plecu, mums pasāpēja nedēļu, bet nu pārgāja. Un vienkārši, es domāju, ar slodzi viņš tā kā attīstījās, un tad arī izveidojās tā, ka tur vajadzēja jau sen jau kādu laiciņu operēt. Jā. Protams, kad izoperēja, rehabilitācija nebija viegla. Diezgan smagi bija. Arī psiholoģiski tīpaši, jo tāpēc, ka tu esi izoperēts un tev atkal no jauna jāsāk. Jā, viss treniņu procesus. Jātīsta muskuļi. Jā, un jāatjaunojās un tad vēl savu rezultātu jādabū atpakaļ. Tas, nu,
periods ir diezgan smags. Ir tīpaši arī tad, kad tu nedrīksti uz lieliem svāriem iet, tad, kad tu esi jau atjaunojies. Tāpēc, ka nu, ķermenim jāpierod pie svariem arī. Nu jā, jāsāk bet, visu no jauna gandrīz. Jā, bet tu tā kā pats jau esi sailgojies un tev gribas, nu... Jau liels jā, svars. Pacelāt. Līdz ar to arī tas, nu, nedaudz arī tev nospiež, tā kā bišķīt psiholoģiski. Bet pagāja laiks, tad man otram plecam tād pat problēma sanāca. Atkal, nu, divreiz izoperēs, bet, nu, paldies Dievam, ka tagad viss kārtībā un plecs vienkārši ārsts man salaboja sašu. Bet tādā ziņā, jā, vienmēr ir jārēķinās ar to, ja tu esi profesionālajā sporta veidā. Kā gribē vēl, kā trauma būs. Tāpēc vienmēr jāsaudzē sevi tādā ziņā, ka jāiesildās pirms treniņa, pēc treniņa atsilšanas. Nu, viss tas ļoti nepieciešams sporta veidam, nu, katram sporta veidam un sportistam. Bet dažreiz slinkums ņem virsroku. Tā ir. Jā. Kurās svara kategorijā tu esi? Es iepriekš biju līdz 105, pirms pamainīju svara kategorijas, un tagad esmu līdz 109. Nu, kā tev parasti sanāk pirms sacensībām nomest svaru vai tieši otrādi? Es vairāk tā kā pieturu. Man nevajag mest to, nu, savu svaru kategoriju, lai iekļautos. Bet vairāk pietur, tas tādā ziņā, ka vairāk salāti gaļu, nu, kaut kādu nedēļas, divas, un mazāk garnīru, tas, kas, nu, vairāk kalorijas tur dod, lieku. Jā. Un līdz ar to tad arī tas svars vienkārši viņš pas pa sevi tā kā samazinās. Protams, arī jūtams, ka spēks arī nedaudz zūd, bet tad, kad tev svars samazinās, tad tu jūti arī to ātrumu spēku. Jo tāpēc, ka tu jūties nedaudz vieglāk, Pildījumu mēs esam sagriezuši zaļumus, vistiņu, pielikuši no batātēm mīkstumu. Un tagad mēs pieliekam klāt šo klasisko krēmsieru. Es domāju, šim pildījumam liksim mēs visu paciņu klāt. Tā, mēs esam aizmirsuši, ka mums cepas mafini jāpārbauda. Kas tur notiek? Pagaršosim, kas mums te sanācas, un ja būs nepieciešams, tad pievienosim vēl sāli un piparus. Tā, un šo masu tagad pildīsim tajās batātēs iekšā, var tā riktīgi daudz likt ar kaudzīti. Kāds ir tavs mīļākais ēdiens vai bērnībā? Varbūt kāds tev tā kā mīļākais ēdiens, ko tev ir sieva pagatavojusi? Mīļākais ēdiens vispār man kā, nu, kurš kā bērnības. Cilvēkam. Nē, kurš bērnības. Ir skābeņu zupa. Oh. Man patika, ka man omīte bija gatavojusi viņu, tāpēc, ka viņai vienmēr ļoti labi sanāca, viņa tur gaļu daudz ieliek. Olu, jā. Jā, tāpēc ļoti bagātīgi. Sieva man vienmēr iepriecina ar karbonādēm vai arī pat lasi. Es vienreiz pat biju restorānā pasūtījis, nu, ceptu lasi, un man neīpaši patika. Un, sieva labā gatavoja. Jā, un viņa ļoti, nu, foršs pagatavojas mājās, un es pamēģināju, es pat nenormāli starā biju, kā tas varēja sanāk, ka viņai labāk izdevās nekā restorānā. Jā. Bet ārzemēs man, pieņemsim, kad mēs esam treniņu nometnēs, visvairāk tā virtuot, ka man arī komandas biedram, iepriekšējā raidījumā viņš jau teica, ka Ukrainas virtuve patīk. Jā. Man arī tas pats, tāpēc, ka viņam diezgan, nu... Līdzīga tā jā, arī mūsu. Jā, kā mājās, nu, māja apstākļos un ļoti, ļoti garšīgi. Nu, un, protams, arī nav tā, ka tu pāēd un viss, nu, trūkst kaut kā. Viņi vienmēr tur ļoti daudz uzliek. Jā. Un tad zviedru galas tu vienkārši nāc, ņem. Ja tev kaut kas pietrūkst, tu vari vēlreiz paņemt. Tāpēc diezgan tā, jā. Bet, nu, man ļoti patīk arī zivis. Es esmu bijis Āzijā, arī, nu, pasaules čempionātos junioriem tur divreiz. Un man ļoti patika tīpaši tos jūras, nu... Jūras produkti, jā, jūras produkti, okeāns produkti.
Tur sanāca, kad notika bankets, tur tikai ar jūras un okeāna produktiem bija. Un tā Ričuma nebija tur ko ēst, jā? Nu, Viktoram, diemžēl, jā. Viņam nepatīka. Pildījumu mēs ar tā salkām bagātīga kaudze. Viņš tur kur neizjuks, viss būs labi. Un to sieru ar mēs tādu čupiņu virsū, jo vairāk, jo labāk, vai ne? Pēc sacensībām atgriezies mājās, kas ir tas, ko tu gribi, lai tavu sieva pagatavo? Nu, tas atkarīgs, ko viņi man pat pagatavos, bet pārsvarā ir bijis tā, ka es no olimpiāts arī, kad atbrauc, viņi man sagaidīja karbonādēm, nu, lai es varētu uzreiz paēst, jo pa ceļam lidmašīna nekur nevis ēdis. Nu jā, tur, jau tevi sagaidīja jā, jau lidos tā. Bet jā. Man vienreiz arī pārsteigums bija mājās uz dzimšanas dienu. Viņi pagatavoja man, nu, torti. No gaļas, un tas bija tāds diezgan jā, savādāk tā kā pārsteigums, un līdz ar to man tā... Palicis atmiņā, jā. Ja? Labi, liekam cepties. Skaisti, ne? Jā. Iztās. Mēs esam kārtīgi pastrādājuši. Paldies, jā. Ka man palīdzēji, un paldies, ka atbrauci. Jā. Lūdzu tev dāvniņas no mūsu atbalstītājiem. Paldies. Gaļas pārstāvēts uzņēmumu nākotne un Dobels dzirnavnieka. Paldies. Turam tomēr nedaudz tāda sarežģīga tā, ka ar recepti trāpījās, vai ne? Nu, bija šī tīrajā, tāpēc, ka bija jāliek cepešu krāsnī. Jā, tas ir sarežģīgi. Īstenībā jau nekas tur sarežģīts nebija, vai ne? Jā, nu, es jau tikai sagriezu. Nu jā, tā tik izstāstā ļoti tā, bet īstenībā ļoti vienkārši, manuprāt. Salds, ne? Jā, salds, tas ir saldīs kartupeles, jā. Man šķiet, ka ar vienu šādu var normāli pieesties. Nē, nu, pieesties nē, bet nu, vismaz pārēdušam būtu, tāpēc, ka diezgan sātīgs. Un izsaldes nebūs pēc tam. Laiks nogaršot šos veselīgos diētiskos zemeņu rabarberu mafinus. Ar čijā sēklā. Nu, ti vasarīgi. Es nebēl pat necerētu labs. Ar tur šokā, ka viņam, viņam kaut kas izdevās uztaisīt. Tāpēc, ka tu griezi rabarberus un zemenes. Tie jau to labāko garšu arī piedod. Es domāju, ka jums ar vienu nepietiks. Droši ņemiet vēl. Kurām labāk? Es domāju, ka tev. Man šis labāk garša. Man arī. Nekaut rēķies. Nē, droši. Rītvar, tu vēl atceries to recepti, ko tu pagājušais gatavoji? Jā, protams, viņa bija viegli viņa iegaumēt. Kādreiz man vajadzēs pašam sev iztaisīt, es domāju, ka es varēšu to pagatavot viegli. Forši. Bet es labprāt keksiņus uzceptu mājās kopā ar sievu. Tāpēc, nu, es noskatīšos pēc tam. Vēlreiz, jā. Jā, lai raidījumu. Lai redzētu recepti un tad, protams, pagatavot kopā ar sievu mājās. Sieva gaidi keksiņus. Ja jau Artūram tiešām iepatika šī recepta, tad noteikti pagatavojiet arī jūs. Un šodien ar jums kopā bija raidījums Gatavo ar smaidu. Un es Lelde. Es Artūrs. Un es Vītvars. Atā! Čau! Tātad pildījums sastāv... Tātad pildījums, ar ko mēs pildīsim... Tā, kur mums telefons pazvanīšu sievai, paprasīju, kāds mans mīļākais sēdījums.